Nu, čau, Kārli! Čau! Nu, kā jūties šodien? Labi! Kā braucās pa aizpods trasī? Forši, patīk ļoti trasa. Klausies, jums tur baigais punktu bardaks bija. Kā rādās, kurš tad beigās būsi? Sanāk laikam, ka pirmais. Knapi. Līdza nagiem? Jā. Bet kā trasa vispār pats piekūs arī? Nu, beigās rokas piekūst, citās no stūras brīžiem nost, liekas, ka nav iekrampējies pietiekami. Varbūt rupmājas pamazēt? Varbūt, jā. Nu, kā mocīts griežās? Labi, ļoti labi. Cik tev ir gadi tagad, ritīgi? 15. 15? Un cik ilgi brauc jau kvadrīt? Nu, šajā otrā sezona. Varen! Tā jau nākošu gadu moši lielajā klasē kniedēs. Jā, jā. Nu? Labi, paldies tev, lai veicās! Paldies, jums arī! Augusta sākumā, 9. laina augusta. Svaru.